Te Santa. Un šodienas nolēmu uzfilmēt kādu video, kas pēdējā laikā ir diezgan aktuāls YouTube, un tas ir jūsu pieņēmumi par mani. Es pagaidām vēl neesmu redzējis Latvijas YouTube šādu video, bet Amerikā tagad diezgan daudz tādu taisa. Vienmēr cekot, es jums Instagramā paprasīju, lai jūs pasakat man dažādas pieņēmumus par mani, un tad es atbildēšu, vai tā ir taisnība vai nē. Ja man liekas šādi video palīdz, tā kā jums vairāk iepazīt mani, un man pastīties, kāda es izskatos jums, jo... Jā, vai tāda kāda esmu internetā, vai es tā kā sevi tādu kādu esmu dzīvē atainoju arī internetā. Tev patīk bārdaini geimeri? Diez par kuru geimeri tu to biji domājis? Un tad ļoti daudz no jums rakstīja to, ka man patīk kaķi. Jā, man tas pat īsti nav pieņēmums, tas ir visākā fakts. Jo man ir kaķi, man patīk kaķis, man apsēst ar kaķiem. Un pašlaik es arī filmēju tagad random istabas stūri, jo mans kaķis guļ uz manu krēslu. Es gribēju filmēt sēžot uz tā krēsla, bet mans kaķis tur guļ. Un es nevaru viņu iztraucēt. Tāpēc es sēžu uz zemes! Kādreiz video bija tāda oficiāla. Tā it kā būtu kaut kas pēc plāna jāprezentē, bet tagad atbrīvojusies. Es saprotu, ko domā, es tieši šodien pirms šī video uzšķīru uz vienu vecajiem video. Un es runāju briesmīgi, bet ļoti tā, nu, apmēram, čau visiem, te Santa, šodien es jums parādīšu, kā es krāsoju savas uz acis. Nu, ļoti tā kā, nu, es nezinu, gluži feigi, bet vienkārši, nu, tā kā es nejūtos tik atvērta, kā es jūtos tagad internetā. Lai gan arī, es netieši pašlaik filmēju, tieši šo video es arī nejūtos tik atvērta. Nu, būtu vēl, kad vienš kaut random parūki ir, kaut... Rozā, cepura, bumbuli galā, un es nezinu. Bet arī nejūtos, kā es šajā brīdī. Viņš ir dīvains leņķis. Bet jā, es agrāk nebija tik ļoti atvērta YouTube, kā esmu tagad. Un ja man liekas, jūs arī to esat ievērojuši, jo tagad arī, kad es vlogoju, vai kad es filmēju parasts video, es saku tādas lietas, kuras agrāk nekad nebūtu teikusi, vai kuras būtu baidījusies teikt YouTube. Bet jā, tagad tā nav, un es par to priecājos. Tu esi tas cilvēks, kam svarīga ir izglītības iegūšana. Tev patīk runāt par džekiem. Jā! Man ir svarīga izglītības iegūšana. Jā, un jā, man patīk runāt par džekiem. It īpaši ar savām draudzinēm, kad mēs apspriežam mūsu sapņu vīrieti un mūsu sapņu Kārli. Es tikai pēc mēs sakas, nu, ka mūsu tā kā sapņu vīrietis mūsu Kārlis. Garš stāsts, varbūt kādreiz pastāstīšu, bet jā. Santa bērnībā līmēja puisīšus uz sienām. Nē? Esi vēl iestrāgusi pusaudžu gados. Ballītes, visas svaglietiņas un citi. Džek UTT. Bet varbūt tas nav nemaz tik slikti. Pieaug. Īstenībā man es teiktu, esmu ļoti atšķirīga, kad es biju savos pusaudžu gados, jo piemēram tagad jau man patīk iet uz bet negluži saram kā ballītēm, un tagad tas termins ballīt ir ļoti atšķirīgs kā kodos 16 gados. Ja 16 gados mums bija, tur jā, kaut kam vecāk no mājas taisam ballīti, o, kur mēs dabūsim alkoholu, jā, paprasti, lai kāds mums nopērk, un kaut kas tam līdzīgs, tad tagad ballītes ir vainas vienkārši savām draudzinēm ej uz klubiem, jo man patīk iet uz klubiem, un to es noteikti nedarīju pusaudžu gados, jo pusaudžu gados... Nevarēju iet tā kā uz lieliem klubiem, jo tur ielaikšanās 15 gadiem. Jā, un vai arī ballītes ir tā kā dīzāk spēļu vakara, ko dēj maniem tuvākajiem draugiem, kur mēs kaut ko dzēram, spēlējam alijasu vai kaut un līdzīgi daram. Jā, man ir 19 gadu, ko tu gribi, lai es daru? Madīgi ballēties, bet negluži kā ballītais agrāk. Jo agrāk ballēties nozīmē vienkārši tur skaļi klausīties kaut kādu mūziku, kādas rap dziesmas un tur riktīgi piedzerties. Un neko nedarīt. Sasī un dažreiz bik atstumta. Īstenībā jā. Nē, nu, es zinu, kā saprast sasī. Man atsinās pārāk sasī. Vismaz, es nezinu, kā es jau minēju savos pusauču, kad es noteikti biju sasī. Man bija tāds bitchy attitude un tā tālāk. Bet tagad man liekas, esmu diezgan tāda, nezinu, atvērta un draudzīga. Un jā, es neteiktu, ka esmu baigi sasī. Bet es nezinu. Kā kurā reizē noteikti? Un bija kāds tam tisnībā, jā, un man to vidrašķīja vairāk cilvēku, un es domāju, kā YouTube'ā jūs varat pateikt, kad es esmu atstumta. Jo es esmu dažreiz atstumta, patiešām tā kā.
Es redzu, jūtos atstumta, un es esmu dažās kompānijās atstumta. Un neglīdz atstumta, es vienkārši jūtu, ka es tur kā man nelies, ka es tur kā iederētos. Pat tā kā savā ģimenē, ar saviem radiniekiem es bieži jūtos tā kā, nu, gluži atstumta, bet tāda. Kreša atšķirīga. Bet es tikai nedomāju, kāpēc jūs to video varētu pateikt. Kā jūs pēc video zinat, kad es jūtos tā kā, nezinu, nepiederīga. Ok, nākamais jautājums, Ieņemu, ka nevajag sagaidīt 14. aprīlī, jā, jo iznāk jaunā Game of Thrones sezonā! Patīk nekārtība. Īstenībā, nē, man nepatīk nekārtība. Es zinu, kāpēc jūs domājat, ka man patīk nekārtība, tāpēc, ka man pārstāv istaba ir nekārtīga. Bet, man patīk kārtība, man patīk, kad viss ir tīrs. Kāpēc man bieži ir nekārtība? Jo pirmkārt, man tā kā netraucē, ja man apkārt ir nekārtība. Bet nav tā, ka man tāds, es nevaru koncentrēties. Tā kā man netraucē, ja nekārtība. Un otrkārt, es nekad lietas nenolieku vietā. Tā kā, ja es kaut ko daru, es to nenovācu. Man parasti, es vienmēr visu piecūkoju, un tā kā viss ir nekārtīgs, tad es visu tā kā kopā man uzlāku motivāciju, un es visu sakārtoju. Man nav tā, ja es meklēju, ko vilkt, es atradīšu savus drēbes un nokšu pārējās skapī. Nē, pārējās paliks izmētātas uz guldas. Un tad, kad es nākamajā dienā kārtošu visu izsēt, tad es visu arī sakārtošu. Jā, un es parasti vēl visu daru pēdējā brīdī, un tad es vienmēr steidzos un kaut ko daru, un tad, piemēram, man nav laiks, man vajag izdomāt, ko man uzvilkt, vai uzkrāsoties ātri, un tā kā es uzkrāsošos par tās lietas, nenolikšu atpakaļ, es viņus vienkārši atstāšu kaut kur. Tāpēc man nemaz nekārtība, bet nav tā, ka man patīk. Tev patīk lamāties, tas nav domāts kā heits. Un es nevajag, jā, es lamājos. nu, vismaz nav tā, ka es visu laiku lamājos, bet ja es esmu ar saviem draugiem, tā kā ar savu to kompāniju, tad jā, es lamājos. Un man liekas, ka tikai šo lamu vārdiem es varu tās pilgtāk izteikt savas tā brīža emocijas. Bet kā kurā situācijā, protams. Tu savu nevainību zaudēji, kad vēl nebija pilngadīga. Īstenībā jā! Jā, tā ir patiesība. Tev patīk lietas darīt pēdējā brīdī. Jā, es esmu ļoti tāds cilvēks, tad vienkārši pagājis, un es lietas noteikti daru pēdējā brīdī. Tas nav pieņēmums, bet Letīcija ir the best. Tā kā es redzu, kas man to ir rakstījis, un šo rakstīja Letīcija. Tā kā, čau, Letīcija! Tev patiesībā ir vīrs un bērni, bet tu viņus slēp. Nē. Tu ātri apvainojies. Kā kurā situācijā un kā kurā brīdī? Piemēram, ja esmu kaut kādiem saviem tuviem draugiem, mēs kaut ko random rēdzam, par nezinu ko, vai kaut kādu joki vai piedurien, tad man tā kā viena alga. Bet ja tā ir kaut kāda situācija, kur tā kā esmu kaut kādiem citiem cilvēkiem, un tad kāds man kaut ko pasaka, lai tā kā aizvainotu mani un tā kā padarītu mani tādu sliktāku uz citu cilvēku fona, un tā kā, lai es nezinu, cities cilvēki tad viņi tev pasaka kaut ko riebīgu, un viņiem liekas, ka tāpēc tā kā viņi iztās foršāki un stilīgāki. Un ja pīstās labāk, lai tā kā tevi nomelnotu, un tad pārējiem liksies, ka viņi ir štilīgi. Es nezinu, man ir grūti paskaidrot, bet tad man ļoti besīgi, ka cilvēki tā dara. Tā kā man nemāl trecin, ka cilvēki tā dara. Bet jā, man atslīdz no šāda apvainojoši. No šī vēl kaut man pasaka, protams. Ja tas ir aizvainojoši, tad jā, man būs tāds. Tev ir grūti iepazīties ar puišiem, jo ir augsti standarti pret puišiem. Jā, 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 man tā arī ir, tāpēc varbūt esmu viena. Bet, jā, manuprāt, tā noteikti ir. Jo es tā kā esmu diezgan old school, un tā kā, es nezinu, tā kā, ja es dejošu klubā, un to pienāk slēt, ačā mazā, iedzert kopā, un man būs tāds, nē. Mērī, ja random, es nezinu, tā kā, jā, man diezgan tāda, es nezinu, es zinu, ko es gribu, es gribu tādu, tā kā, es nezinu, man tā kā čalīts. Lai puisi tiešām cenšas priekš tevis, lai viņam tu interesē, un tad viņš tiešām tā kā cenšas to izrādīt, bet ne vienkārši tādā random, es vēl nosūtīšu direkt mesedžu, ev čau mazā, tu esi smukiņa, ejam pastaigāties. Tā kā nē. Tādā ziņā nē. Šību... Es apstāšos, pirms jūs man izmanu heitu vai... Tu dzīve esi ļoti jautra. Nu, man liekas, kad es esmu jautra. Es nezinu, kā liekas jums. Bet man liekas, jā, es bezgan funny. Man liekas, es bezgan funny. Tā kā man vadīgi jogot. Es nezinu. Bet jā, man liekas, esmu diezgan. Pieņēmums, ka ar ballītēm esi uz tu. Atšķībā kārtī pa ballītēm. Saki, esmu ar saviem tuvajiem draugiem, vai arī es eju uz kaut klubu ar saviem draudzinēm. Jā, bet ja es eju pie kaut kādiem svešiem cilvēkiem nepazīstamā mājā, tad man ir tāds, nē.
atvērta, draudzīga, jautra un parasta latviešu meitene ar savu odziņu. Es nezinu, liekas, es vienkārši tā kā parasts cilvēks. Es nezinu. Paldies, ka skatījies. Es ceru, ka tev patika. Un, ja tev patika, uzspied like. Un, jā, ja tu nākamreiz arī gribi piedalīties šādā tipa video, nezinu, tad var piesakot man Instagramā, un tad tu arī nākamreiz zinās, kad es jautāju jums kaut kādas lietas. Jā, paldies, ka skatījies, un tiksimies manā nākamajā videoklipā.